Es esmu Rihards, jā. Es mēģināšu salīdzināt, kas tad ir tas, kas ir šogad un kā izstījās tas latvietis pirms 20 gadiem 2004. gadā. Kā izstījās 2004. gads, maza reference, tajā brīdī aktuālas tēmas. Zukenbergs palaida Facebooku, mēs palaidām draugus vienā gadā. Bija otrais Shreks un GTA. Šogad taisa, man liekas, 5. Shreku un 6. GTA, tā kā īsti arī nekas nav mainījies. Bija šitāds iPods, tagad ir mazliet lielāks un bez pogām, bet būtības funkcija tā pati. Flipphone sāk parādīties diezgan aktuāli, arī šogad viņi ir. Tā kā sajūta, kad īsti mēs esam te padās un iestājāmies NATO, nekur neesam pazuduši un baigi priecīgi par to esam. Tā kā liekas, kad tie 20 gadi tā paskrējuši un tās vērtības, vajadzības, intereses ir kaut kur te patās. Mazliet paturpinot Lindu par mēdījiem un to, kā ir tas, kur mēs dzīvojam un ko mēs patērējam. Es atradu šādus 2004. gada februāra datus par mēdīju tirgus sadalījumu, reklāmas tirgus sadalījumu. Televīzija numur 1, avīzes numur 2, un tad pēc tam radio žurnāli. Liekas, ka no televīzija taču nomira, vai ne? Visi vismaz tā kladzināja un projicēja. Nekā, viņi vēl vairāk ir. Nomira avīzes un žurnāli. Tā to gan mēs varam atzīt no 40% tirgus daļām uz knapi 4%. Tā vietā mums ir interneta reklāmas, te gan jāpiemina maza atkāpe. Reklāmas asociācijas datos iekšā nav Meta un Google, līdz ar to tā proporcija būs vēl mazliet lielāka. Bet pēc būtības uzvarētāji 20 gadu laikā ir internets un vidas reklāmas, kā tie, kas ir atkarojuši vietu, ieguvuši savas pozīcijas. Radio un televīzija, tos, ko mēģina nogalināt ar vārdiem jau nesik gadus, joprojām spītīgi turās gana prominentās vietās. Vēl viena lieta, te apakšā varbūt maziem cipriem, bet apjoms no 3,3 miljoniem latu uz 88 miljoniem eiro. Arī, es nezinu, cik tas ir 20 reizes vairāk, bet ar visu inflāciju varbūt mazliet mazāk, bet pēc būtības mūs rītīgi tagad šauda ar reklāmām, vai arī tās reklāmas ir nereāli dārgas. Divi varianti. Šādi izstījās 2004. gadā Andrija prezentētais zīmoltops. Īsta mīlestība ir miljonu vērta. Arī tur jau parādās, man liekas, vērtības, kas šodienas acīm liekas mazliet izaicinošas vai diezgan drosmīgi, ka jūs tā izvēlēties parādīt to, ka zīmols ir šāds vai otrādāk, tur mēs varam paši izvēlēties. Šogad 20. gads, zīmola skaits plašāks, anketa katru gadu aug, un tad Linda mums tikai nāk ar tādu kā mazu, vajag mazāk, bet jā, mums ir izdevies atrast kompromisu. 278 jautājumi par cilvēkiem, 646 zīmoli visā Baltijā, Latvijā 300 plus zīmoli, tā kā mēs varam droši teikt, ka liela daļa no jums ar kaut ko interesantu mēs varam iepazīstināt. Mīlētākie zīmoli 2004. gadā. Laima, Nokia, Colgate, Lido, Cido, tādi ļoti izteikti produktu orientēti zīmoli dominēja tajā gadā. Daži no viņiem varbūt vairs nav atrodami, laikam tikai viens, bet divi, jā. Pagājušajā gadā, šogad vēl nerādīsim, Andris neļāva spoilot, bet mainījies ir īstenībā tā orientācija no produktiem uz pakalpojumiem. Un šobrīd sanāk, kad tas latvietis ir apsēsts ar to, ka mēs mīlam pakalpojumus, mēs mīlam tirgotājus, nevis tos pašus, varbūt gala produktus. 2004. gadā mums bija pāris interesanti jautājumi saistībā ar reklāmu, kā cilvēku uztver reklāmu. 46% saka, ka reklāma aizskar viņa inteliģenci. Pagājušajā gadā mums bija līdzīgs jautājums, kur cilvēki piekrīt tam, ka zīmolam jārespektē, man jābūt gana jāuztur man kā vienlīdzīgi. Tā kā tas īsti nav mainījies, un mums ir jābūt tiem, kas spēj just to, kā cilvēks jūtās, mums ir viņš jānovērtē, mēs nevaram viņu uzskatīt par mazāk vērtīgu. Kas bija krūti? 4. gadā 12% likās, ka reklāmas ir the best televīzijā. Un šis ir tas, kas man pamudināja parakāties par arhīviem, pavadīt pāris stundas YouTube'ā un mēģināt saprast, kas tad bija atšķirīgs, kāpēc 12% bija gatavi skatīties televizoru tikai daļa reklāmām. Un tāpēc ik pa laikam es iemetīšu mazas tādas nostalģiskas references uz to laiku, maz disclaimers, esat gatavi pikseļainiem video,
Bet es domāju, ka liela daļa no jums viņus atcerēsies un būs gan silti. Un te būs pirmais. Man liekas, ka mūsu emocijas parāda to, ka ir kaut kāds tur 12%. Viņi kaut ko zināja, ka viņi teica, ka viņiem patīk. Un mums ir jāspēj atgūt varbūt 12%, kas ir diehard reklāmas fani, un tāpēc, kad ir foršs saturs. Jā, tad tas uzdevums man ir parādīt, kas ir mainījies 20 gadu laikā. Nav mainījies. Es īstenībā biju ļoti pārsteigts, ka ir viens jautājums, kur ir pilnīgi identiska atbilde, kā bija pirms 20 gadiem. Mēs joprojām negribam riskēt, vai mums nepatīk riskēt, vai mums iespējams nesanāk riskēt, bet 2/3 sabiedrības piekrīt tam, ka tas nav viņējais. Tā kā, jā, bet tas ir vienīgais, kas nav mainījies. Ir pāris lietas, kas ir interesantas un diezgan diametrāli pretējas patiesībā. Pirmais. Mums ir jautājums par to, ka šobrīd cenšos izglābties pēc iespējas vairāk un ļaut nākotnē rūpēties par sevi. Pirms 20 gadiem tāda bija katrs 4., tagad jau vairāk kā katrs 3. Tā kā mēs esam pārliecinātāki, ka nākotnē es tikšu ar visu galā, es šodien varu dzīvot, kā es gribu. Mums arī ir kļuvusi daudz piepildīgāka, interesantāka ikdiena. Biežāk apmeklējam kino, muzejus, koncertus. Jā, viņi noteikti vienkārši kļuvuši pieejamāki, bet pēc būtības tā diena ir pieblīvētāka. Tāpat mēs daudz vairāk ceļojam. 24. gadā uz ārvalstīm bija izbraukuši katrs 4., līdz ar to tas Lindas salīdzinājums par Eiropu varbūt bija mazāk aktuāls. Un šogad tas ir gan 2/3. Un kas vēl interesanti, tur mēs parakājāmies, cilvēki baidījās lidot, un tikai 6% 24. gadā bija lidojuši kaut kur. Tā kā arī Air Baltics ir iedevusi savu ārtavu tajā, kad mēs tagad esam lidošanas lielvalsts gandrīz. Un mums vienkārši ir daudz vairāk brīvā laika nekā bija pirms tam. Tā arī varbūt ir ekstra, kuru mēs dažreiz varbūt pa maz novērtējam. Un ko cilvēki darīja brīvo laiku? Alo, vai zooloģiskais dārzs? Kāpēc krokodils pa telefonā? LMT abonentiem no 1. jūnija samazināts dienas tarifs zvaniem uz fiksētā tīkla tālruņiem Latvijā. Alo, rāks augšā! Tikai jā, brīvais laiks forša lieta, ko mācēt pareizi izmantot. Kāpēc? Iespējams, mēs vienkārši esam kļuvuši daudz labāki plānotāji, un tev tāds piemērs uz iepirkšanās bāzes, kur pirms 20 gadiem mazākā puse plānoja, tad šobrīd jau 2/3 ir gan aktīvi pārtiks iegādes plānotāji. Tā kā viena lieta, kas mainījusies, mums ir daudz krāsaināka, piepildīgāka ikdiena nekā bija varbūt pirms 20 gadiem. Otra lieta. Es vēlētos mainīt savu pašreizējo dzīvi un darīt kaut ko pilnīgi citu. Arī šeit nav pieaugums, ir samazinājums, kas nozīmē, ka mēs esam daudz varbūt stabilāk, apmierinātāk ar to esošo situāciju, jūtamies drošāk tur, kur mēs esam, tā kā esam atraduši varbūt sevi. Un tas parādās arī citos jautājumos, mēs mazāk ticam ārējiem spēkiem, kā paļaujamies uz viņu labvēlību tajā, ko mēs darām. Mēs esam vairāk apmierināti ar to, ko mēs redzam spogulī, un kopumā jūtamies labāk par to, kā mēs iztamies. Es domāju, ka mēs te visi varam piekrist, kad ir ok, kā mēs šodien te atnācām. Un tas ir tāda pārliecība, tas ir tāds miers ar sevi. Bet tas, ko radīja arī Linda, tas stress ir nācis klāt. Un 20 gadu laikā gan mēs vairāk uztraucamies par pārmaiņām, gan mēs vairāk baidamies no nākotnes, un arī tā nauda varbūt nav tik daudz, kā mēs gribētu, un esam mazliet pesimistiskāk skatoties nākotnē. Te es varu atrast vienu interesantu reklāmu. Es nezinu, viņi tiešām atbilst tam visam, bet tam tā vīrieša tāds noskaņojums, man liekas, ir diezgan labs. Man patīk, ka meitenes smuki ģērbjās un pucējas, bet katru dienu viss paliek ar vien dārgāks. Es to vairs nevaru atļauties. Ko man darīt? Pamest meiteni? Ziniet, ko es jums teikšu? Neko es jums neteikšu.
pret augstām cenām. Kuba alus. Es tiešām gribētu, lai šodien arī kaut kas tāds iziet cauri. Es nezinu, vai cik labi bija pārdošanas rezultāti, jo es tādu alu nezinu. Un es iespējams vienkārši neizdzīvoju līdz manam alus laikam. Šis ir jautājums. Mēs pavasarī gatavojamies īstenībā šim pasākumam jau diezgan mērķiecīgi. Es gāju cauri anketai un atradu diezgan ģeniālu jautājumu. 24. gadā anketā bija jautājums, kaut ziņā es būtu labāks par vidusmēru latvieti. Un uzreiz, man šogad viņš arī jāliek iekšā, man interesē, cik daudz mēs un labi kaujamies. Sliktāk nekā 24. gadā, bet labāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Tā kā varam droši braukt pie kaimiņiem un darīt, ko gribam, jo mums būs labāk. Vai arī viņu vidusmēru kāvēs ir labāks. Bet tad es atradām ar kolēģiem šādu grafiku no Amerikas, kur cilvēkiem uzdeva jautājumu, kuru dzīvnieku tu būtu gatavs 1-1 uzvarēt. Un 6% saka lācis. Es domāju, ka viņiem palīdzēja mazliet DiCaprio iedvesmoja viņus ar referentu. Bet kopumā varam justies droši, kad Baltijā mēs esam spēcīgākie. Ja varbūt tas nav ekonomiski, šobrīd tā nevaram teikt, bet citādi mēs viņus uzveiksim. Tā kā otra lieta, otra atziņa, mēs esam pārliecinātāki, bet tas stress, satraukums apkārtēji, ja kaut kādi citi apstākļi, viņi ir jūtamāki nekā varbūt viņi bija pirms 20 gadiem. Trešā lieta, ejam uz priekšu. Noteikti mēs esam apraduši ar pārmaiņu ātrumu. Pirms 20 gadiem 80% piekrīt, ka viss notiek pārāk strauji. Tas šobrīd 42,5% saka, ka jā, viņš satrauc ikdienas pārmaiņas, ja viņa rutīna kaut kas mainās, tā kā, samainījās, nav vairs tik traki. Kā tas izstāsta realitātē, 24. gadā 37% nebija nejausmas, kas ir internets un ko to var darīt. Pagājis ir pusotrs gads un 40% ir lietojuši mākslīgā intelekta rīkus. 24. gadā interneta banka bija pārāk riskanta 68%, šogad 76% saka, pa bioautentifikācija ir labākais, kas noticis ar internetu banku. Ja kaut kas jāsāk pirmo reizi, drošāk sākt internetā. Dzenā spēles vai asini prātu, pārlasa izcilu referātu. Ar Kanādas Tomu online čato, atrodi draugs ar co riteni pārdod, nekas ja baidies. Vai kaut ko nemāki. Interneta prieki, divreiz iesampījamāki. Iezvani! Nāc vakariņās! Darbdienās no 6 vakarā Latelekom iezvan pieeja divreiz izdevīgāka. Informācija 880 40. Latelekom. Šī varbūt ir tā reklāma, kas aizskar manu inteliģenci, bet tas, kas notika ap to laiku, kad mums mācīja, kas ir internets, un diezgan labi iemācīja. Caur tajā gadā 19%, 19% lieto internetu, es uz nevis savu pusi uzspiedu, es vainīgs, nē. Un šito es gribēju rādīt. 16% izmanto internetu mājās, šogad 90% ir iegādājušies kaut ko internetā. Tā kā tās pārmaiņas, mēs esam sauguši diezgan ievērojami ar to, kas pirms tam likās ļoti svešs, un es nezinu, ko ar to vispār iesākt. Pēdējais šajā sadaļā. Ir simtiem zvana melodiju, bet viņš spēlē tikai vienu, atkal un atkal un atkal. Glābiet. Ko jūsu telefons varētu par jums pateikt? Es domāju, ka šobrīd viņš būtu ļoti vīlies. Jo ir noticis tas pats, mums ir tās pašas melodijas, un vispār dažreiz vienkārši nav ieslēgts. Es domāju, viņš būtu ritīgi nesaprats, ja viņu pamodinātu pēc 20 gadiem un tajā pašā pasaulē. Trešā atziņa, ātrāk apgūstam jauno, esam mazliet fleksiblāki pārmaiņām, un tas internets un dators varbūt arī ir tas, kas īstenībā palīdz veiksmīgāk to jauno uzsūkt un ar viņu vieglāk sadraudzēties. Ejam uz priekšu. Tas, kas vēl likās interesants, kad mēs esam iemācījuši varbūt vairāk darīt rokām, vai atkal varbūt internets mums ļauj vieglāk saprast kaut kādas lietas, bet pirms 20 gadiem 40% teica, ka viņiem padodās labot lietas, tad šobrīd 60% ir gatavi mēģināt kaut ko salabot. Tā kā arī tāda varbūt recycling domāšana ir mazliet iestrādājusies, un tas tiešām, tā šķirošana ir normāli, tas vairs nav nekas ārkārtējs.
24. gadā 34% cenšas šķirot to, kas ir iespējams, bet šobrīd jau 74% 3/4 sabiedrības šķiro. Tā kā arī šis ir noteikti forši redzēt tādu mazliet jau brieduma stadiju Latvietī, un noteikti paldies Armandam ar Zaļā punktu komandu, kad viņi mums ir ritīgi mālējuši iekšā, ka mums tas ir jādara. Tas, kas vēl, mēs pievēršam vairāk uzmanību savai veselībai, aktīvāk sekojam tam, ko ēdam, ko liekam uz ģimenes galda, gribam vismaz vārdos darīt labāk, bet biežāk arī paslīt kāja. Daudz biežāk mūs var satikt ātrās ēdināšanas restorānos nekā pirms 20 gadiem. Varbūt vienkārši viņi ir vairāk un viņi biežāk pa ceļam, bet tas cipars ir dubultojies gan arī. Bet mēs arī vairāk sportojam, tā kā tas viss ir balansā, biežāk ejam sporta zālē, biežāk ejam skriet. Arī tas tā kā par nulēm sanāk. Tas nekas, kad mēs varbūt vairāk ēdam, bet šis viss tā kā izlabo. Un te es arī atradu vienu ļoti interesantu reklāmu. Sabučo aptiekāru. Viņam patiesi rūp tava veselība, ja viņš tev iesaka Grindex. Straight forward. Gribu būt vesels, nobučo aptiekāru un dabūs Grindex. Jā, ceturtā atziņa, ceturtā lieta, kas ir mainījusies, mēs esam atbildīgāki paši pret sevi, pret apkārtējo, vairāk ieklausamies tajā, kas notiek, vai ne, atbildīgāki. Ritīgi atbildīgāki, jo daudz vairāk pērkam arī ar loterijas biļetes un ceram, ka tūlīt mums viss paveiksies. Bet pēc būtības arī šeit mēs redzam to, ka mums ir segums tam, lai vairāk pirktu loterijas biļetes. Ja 4. gadā 3/4 teica, ka viņiem nepārāk labi padodās taupīt naudu, tad šobrīd jau pusē ir uzkrāts finanšu drošības spilvens, kas noteikti ir forši redzēt šādu ainu. Līdz ar to jā, mēs arī varam atļauties bišķīt patrakot ar loterijas biļetēm šādu un tad. Un kas vēl, mēs spējam nodot riskus arī citiem. Ja pirms 20 gadiem apdrošināt mašīnu nebija stilīgi, tad tagad tas ir must-have, varbūt arī bankas bišķi palīdz to darīt, viņas to liek darīt, bet arī ļoti būtiski pieaudzis spēja menedžēt tās visas lietas, kas mums notiek apkārt. Čau, tēti! Kā iet? Labi, mācīts. Ko dari strādā? Nabadzīgs. Jā, laiciņš šodien foršs. Tēti, es gribu tev kaut ko pateikt. Es bišķiņ paņēmu tavu mašīnu. Sarunas. Latvijas mobilais telefons. Var just, ka viņi nebija starp tiem 6%, kad šādi bija jāmēģina izlavierēt. Tā kā jā, 5. lieta izklaidējamies menedžēt savus riskus. Esam mazliet atbildīgāk, kā pirms tam rakstījām, bet vairāk arī skatāmies, kur, kas, kā, lai tas būtu tiešām droši pārdomāti un kaut kādā ziņā attaisnojami. Tā kā šādas 5 lietas, vēl viena lieta no manis. Lilija Bēka, profesionāla sportiste. 3-kārtējā Latvijas čempione kāpšanā uz grābekļa. Sieviete ar gribas spēku. Nostāja pret Eiropas Savienību. Kategorisks nē. Pārējos mēs aicinām balsot par Latviju Eiropā. Tikai jā. Paldies Lidijai, kas iedvesmoja mums tikt Eiropā un NATO. Kāpēc varbūt es gribēju apzināti mazliet jūs izklaidēt un parādīt to, kad kādreiz iespējams reklāma bija zaļāka un foršāka, tāpēc, ka humors ir tas, par ko mēs izmantojam, lai paši tiktu galā ar kādām neērtām situācijām un atrastu kaut kādā veidā izeju no tā, kad varbūt tu esi stupceļā un cilvēki tikpat daudz atzīst, ka asprātīgi zīmoli ir tie, kas labāk paliek atmiņā. Un tāpēc mēs kopā ar Andri un komandu esam uzsākuši tādu kā mazu misiju izglābt, atrast humoru, jo mums liekas, ka pirms 20 gadiem mums tas sanāca. Jā, noteikti varbūt mēs nevarētu būt šot aptiekāru šogad, bet tur noteikti ir daudz lietas, ko mēs varam paņemt no tiem iepriekšējiem klipiem, lai nekāptu uz tiem grābekļiem un atrastu veidu, kā tos 12% atgūt, kas saka, ka reklāmas tiešām ir vērtīgas, viņas ir daļa no mūsu ikdienas popkultūras un viņās ir spēks. Tā kā tas būtu tas, kas, man liekas, ir būtiski paņemt varbūt viena lieta no
šodienas, bet te ir 5 lietas, ja gribās vairāk. Tā kā paldies! Tas no manis tāds 5 atziņas, ja gribās viņas dabūt pie sevis, var skenēt QR kodu, zem kuras slēpjās visi slaidi, video gan vajadzēs YouTube'ā pastīties, jo es viņas nesliku iekšā. Bet, ja vajag, ir YouTube kanāls, kurā var skatīties reklāmas pauzes no 2004., 5., 6. gada izgriezt 7 minūšu gabaliņu. Tālūk, paldies!